Viņš ceturtais dalībnieks, kurš palika bez vakariņām. Zürich! You're back! You're back! Turies! Kur tu biji? Igors, kā jau teicām, bija tepat rajonā, staigājam, bet tagad dienas uzdevums, kas, kā zināms, ir iespēja zaudēt naudiņu no kopīgā budžeta. Rekur, mums ir uzdevums! Tagad ir jādas uzdevums! Davai, es ņemu šito uzdevumu uz sevi, ja kādam jāpild, tad šodien man jāpild. Jo Ieva ir jau izdarījusi savu, tu šodien esi vadītāji. Un esmu gatavs uzņemties šo brīnu. Cerams izbaudīt vakara tumsā. Dažiem aklais vakars turpinās. Izvēlētas divi no jums, kuriem turpināk stundu jāpavada pilnīgi aizsietām acīm. Jā, lūdzu! Ja uzveiks un nespildiesi, no kopē budžeta zaudies 100 eiro! Tā, brilles iet. Ir tāds teiciens, nesaki hop, kamēr neesi pārlaicis grāvim. Būs vai nebūs easy, to skatīsimies. Tātad no šī brīža diviem no grupas ir aizsietas acis. Vēl tikai atklājas neliela problēma. Janai ir izlādējies telefons un viņa īsti nezina, kā nokļūt mājās. Man vajag telefonu. Tu vari man dot savu telefonu? Telefonu? Nu, bez jā. Bez vien rādītāja. Es nezinu, ceļo līdz mājām vispār. Pajautā. Hotel Henry. Šeit nav cilvēki. Hotel Henry! Nē, skaties, ceļš uz mājām. Not you. Mēs varam iet līdz tam, te? Līdz pasties, kur ir tā. Līdz tu mājām. Davai, esam tu. Jāna, a tev lādētājs ir? Nav! Jā. Aptuvenais virziens skaidrs. Sagrupējušies kā bērndārznieki vilcieniņā, viņi ir gatavi doties. Vienu rociņu pilnīgi pietiek, un mēs varam iet. Viss ejam. Tuvākais bārs. Tu pats neturies kājās. Nu, ko tu dari? Paga, re, kur ir bārs? Ejam šeit. Kas tur ir? Jana. Taču beidz vilkties man pakaļ. Kas tu esi jocīgs? Tu vari pats pastaigāt. Ko tu dari? Paga, es tāpēc šitā nē. Ko tu dari? Wow! Ko tu dari? Tas šauvienes nebūtu skaisti. Ko tu dari? Izbeidz, Igor, izbeidz. Lūdzu, nu. Lūdzu, šo tā... Ko tu dari? Taču tu vari pats pastaigāt. Kāpēc tu turies aiz manis? Tu nemāki staigāt? Igor, nepieskaries mums, lūdzu. It īpaši, ka tu esi akls un tu neko neredzi, un ja blakām ir cilvēks pastiprinātā alkohola reibumā, tad tā ir tāda... delikāta situācija, kur straujas kustības vai negaidītas kustības uz dažādām vietām ir nepatīkamas un tā pretreakcija ir ļoti asa. Nē, tad, kad Bāro. Zem kājām mainās reliefs, tu to teiksi. Davai. Mhm. Igor, tas ir beidz! Es nezinu, ko mēs darīsim, bet mēs... Mēs līdz pap***īsim 100 eiro, jo es šitā neiešu, ja viņš man... Viņš man spēr ar ceļiem pa dirbu tā kā. Pagā, nākot šeit uz savu. Ko bību ceļā. Jā. Okei. Nu ko, zaudēs 100 eiro? Ja viņš turpinās to darīt, tad es netaisos, tā iet. Tu vari mierīgi pastaigāt. Tev būs jāmaksā no sava maka. Neaiztiec mani. Tu samaksāsi 100 eiro. Nē. Nu, tad lūdzu. Tad nepieskaries mums, lūdzu. Mēs varam vienkārši pastāvēt. Man liekas, mēs varam reāli patusēt. Un nefilozofē daudz. Nefilozofē. Man ir priekšlikums. Ko tu dar? Nē. Sorry, mēs zaudējām šo uzdevumu. Mēs zaudējām šo uzdevumu. Tas nav iespējams, sorry. Es nevaru, ka man čanda piedzēš džeks, sorry. Esmu atradinājusies no šī. Ok, šis bija piedzīvojums. Sačakstrēja vispār mūsu vakaro. Neies cauri ar mani. Mēs zaudēsim simtnieku.